Galerija Museum MLV cenšas Latvijas mākslas galeriju vidē aizpildīt tukšo nišu, katru nedēļu demonstrēt mākslas darbu tapšanas tiešraides. Šoreiz Baltkrievu mākslinieks un pedagogs Leonīds Medveckijs zīmē portretus. Mani visvairāk uztrauc gleznojamā objekta raksturs, vai tas būtu modelis vai daba. Kā jums šķiet, kāda emocionālo noskaņu mākslinieks attēlos? Nevaru pat iedomāties, es nejauši te nokļuvu. Mani ļoti interesē, kā tas izskatīsies. Jaunajās izstādēs sapulcināti vairāki kaimiņu valstu mākslinieki – no Igaunijas, Lietuvas, Latvijas un Baltkrievijas – ar krasi atšķirīgu rokrakstu. Viņus visus vieno dažādi mākslas plenēri un gleznotāji Agnija Ģērmani, kur atļaujas pat savas gleznas dedzināt. Uguns taču ir spēcīgs stihija, viņš ir ne tikai radošs, viņš ir absolūti arī ārdošs. Tad, kad tev ar viņu ir sakars, tad tu saproti, ka tev kaut kas arī iet bojā un kaut kas sadeg. Agnijas Ģērmanas izstādē ilgstošā tagatnes skatāms kāds īpašs darbs – uzleznots tēta atmiņu stāsts, viņu brāļi Jura un Andreja Ģērmaņa bērnības negadījums ar piena kanniņu, kā arī spilgtākie ceļojumi iespēja Indijā. Savukārt trakulīgais Andrus Jonas no Pērnavas, kurš šamaņi iesvētījuši par savējo un kurš daudzus darbus rada transa stāvoklī, savā glezniecībā performancēs un telpisko objektu izveidē izmanto zemapziņas pasauli, senos mītus un pasakas. Tā ir ļoti grūta misija būt igaunim, jo zini, ka dzīvo ļoti mazā valstī un ļoti senā. Un zini, ka prāts ir, bet trūkst spēku mākslā izdarīt ļoti lielas lietas, kas varētu iespaidot plašo mākslas pasauli. Museum LV viesojās Aneta Lesīte un Haralds Vecvagars Latvijas televīzija.